Re, viss ēters ir te! Bet ministru kabinetā šodien turpināja spriest par iespējām tuvākajā nākotnē atcelt Covid ierobežojumus. Stratēģiju, kā to darīt, valdība plāno pieņemt jau šomēnes. Tikmēr Covid izplatība joprojām ir augsta, turklāt ir jāizstrādā ilgtermiņa plāns Covid-19 pārvaldībai. Un plašāk par to stāsta Ilja Kozins. Kaut gan saslimstībā ar Covid-19 Latvijā ir augsta, ir arī labas ziņas. Situācija slimnīcās ir salīdzinoši stabila. Ar diagnozi Covid-19 slimnīcās pašlaik ārstējas tuvu 900 iedzīvotājiem. Taču to, kuriem Covid ir pamatdiagnoze, ir krietni mazāk – 510 iedzīvotāji. Balstoties uz šo faktu, valdība cer šī mēneša laikā izstrādāt un pieņemt izejas stratēģiju no, kā saka, šiem Covid-19 drošības pasākumiem, izsverot visus plusus un mīnusus no tā, kā mums vajadzētu tālāk rīkoties. Šodien valdības sēdē Kariņš pieļāva iespēju, ka varētu atteikties no iekšzemes Covid-19 certifikātu izmantošanas atsevišķos gadījumos. Pagaidām gan ministru prezidents neprecizē, uz kuriem gadījumiem vai nozarēm tas varētu attiekties. Tikmēr citi kabineti locekļi mudina būt piesardzīgiem ar ierobežojumu mīkstināšanu. Pie tik liela saslimušo skaita mēs nedrīkstam radīt apstākļus, kur vīrusam ir būtiski vieglāk izplatīties. Citiem vārdiem, dzēst ugunsgrēku ar benzīnu kannu būtu absolūti bezatbildīgi. Viens no mūsu uzdevumiem šobrīd ir placināt šo milzu vilni, lai tas nepārsniegtu mūsu sistēmu spēju robežas vēl lielākā mērā. Savukārt Tieslietu ministrs Jānis Bordāns aicināja kolēģus domāt par ilgtermiņa Covid-19 pārvaldības plānu vismaz līdz septembrim. Jā, ir apgalvojums, kas pamatots arī ir loģiski, ka mēs nevaram zināt visus scenārijus, kā varbūt tās kādu vīrusu paveidu vēl rodas, tad tas nekas, jo ja mums ir plāns pie viena mūsu, teiksim, paredzētās situācijas, tad mēs sakam, jā, ja situācija mainījās šajā virzienā, tad mums ir otrs plāns B sākt darboties. Kamēr Latvijā spriež par ierobežojumu atcelšanu, Eiropas līmenī šodien stājās spēkā prasība par Covid-19 certifikātu derīgumu termiņu ieceļošanai dalību valstīs. Citiem vārdiem sakot, ieceļot Eiropas Savienības Eiropas ekonomikas zonas dalību valstīs un Šveicē būs iespējams, ja certifikāta derīguma termiņš nepārsniedz 9 mēnešus. Ilja Kozins, Latvijas televīzija.